Invaliditāte uz mūžu vai pat nāve. Šīs pārgalvīgi ūdens izprieca bēdīgākās sekas katru gadu atkārtot uzsver mediķi, aicinot iedzīvotājus neaizmirst un neignorēt drošības jautājumus atpūšoties pie dabas. Kamēr aizvadītajā nedēļā Latvijā traumas gūtas lecot no augstuma ūdenī, tikmēr Rogas apriņķī reģistrēt vien daži nelēmes gadījumi. Ar slīkšanu un noslīkšanu bijušajā Ogas reģionā nav šī gadījumi vai izsaukumi, respektīvi, bet tas nenozīmē, ka cilvēks nav nelēmes gadījumi gadījušies. Vienkārši šī būs gadījumi, kad nebūs saukta ātrā palīdzība. Un saistībā savukārt ar saules un karstuma ietekmi, mēs redzam, ka mums ir izsaukumi bijuši 5 gadījumos. Un tad cietuši ir gan bērni, gan pieaugušie dažādos vecumos. Aizvadītā gada vasarā Ogas slimnīcas ārsti ne tikai apkopa brūces un traumas, bet arī palīdzēja desmitiem no saules un karstuma dūrieniem cietušo. Lai gan šobrīd atpūtnieki papildus darbu slimnīcai nav sagādājuši, mediķi uzskata, ka tas ir tikai laika jautājums. Katru gadu, ja kaut kas būs, arī šogad kaut kas būs. Tas tā nevar būt, ka cilvēki iet peldēties un māk peldēt, nemāk peldēt, iedzēruši ūdenī un neiedzēruši ūdenī. Un sevišķi tie pusauģi, kas sev un spēks nespēja novērtēt bērnus, kuri pārgalvībā iet ūdeni. Protams, ka jābūt tādām ūdens traumām. Nepiemērots apģērbs karstā laikā, atpūta pie ūdens apvienota ar alkoholu lietošanu. Tie ir tikai divi no mediķu galvasāpju iemesliem vasaras periodā. Aiztaupot nepatīkamas emocijas sev, rūpējoties par tuviniekiem un nesagādājot lieku darbu, mediķiem jāatceras vien daži būtiski noteikumi. Vienmēr ūdens tuvumā pieskatīt savus bērnus un raudzīties, lai viņi vieni neatrastos ne pie akām, ne pie mājas dīķiem vai basēniem, jo arī šie te gadījumi jau šajā gadā ir bijuši, kad bērns ir atstāts viens pats un bērni ir miruši noslīkstot. Ik gadu vidēji noslīkst 250 cilvēki, no tiem 20 bērni. Par šādu statistiku ziņo Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests. Dienas tugunslīdē no ūdens krātuvēm 2009. Gadā izcēla 98 cilvēkus, bet 2010. Gadā jau 146, tostarp 8 bērnus. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas aizdītajā gadā saistībā ar slīkšanu saņēma 175 izsaukumus. Vairāk kā trešajā daļā gadījuma tika konstatēta nāve. Zanda Treško, Ogres televīzija.